Re, viss ēters ir te! Sirds silta sajūta. Tāds nosaukums ir dots Laura Valtera trešajai dzejas grāmatai, kas pirms nepilna mēneša ir nākusi klajā ietvarot domu graudus, kas būtu izsakāmi kā vēlējumi. Svētkos! Ja, un kas tad sniedzis iedvesmu šādu vēlējumu dzejoļu tapšanai? Par sirds silto sajūtu aprunāsimies ar autoru Lauri Valteru un studijā arī Jānis Miltiņš ar klavierēm. Labrīt! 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 Labrīt. Lauri, dziedātājs, komponists, dzejnieks, tie tituli dažādi tev tiek kabināti klāt. Kas tu vairāk esi? Vai vismaz šajā rudenī, kas tu vairāk sajūties? Es gribēju tā vairāk. Kvotas droši vien, ka nav vienam vai otram vai trešajam tavam šķautnē radošajai, bet tomēr. Jā, nu es visu dzīvi esmu jūties kā radošs cilvēks, kurš ar visuma palīdzību, nu es esmu šīs planētas ieradies, lai dalītos ar skaņām un ar vārdiem, gan paša izpildījumā, gan arī kādam citam kaut ko sarakstot, sakomponējot. Un tā es arī jūtos. Vienam vairāk nāk tā tiešā, kā es teiktu, tiešā trūba no kosmosa pa mūzikas līniju, citam vairāk varbūt pa lirikas līniju. Kā tev ir? Kas tev tie ir iedvesmas avoti? Gan tam ir tie paši, vai tev tur skubina kaut kas cits uz vārdu rakstīšanu vai uz melodiju tapšanu? Nu, bieži vien ir tas jautājums, kas ir pirmais, tie ir vārdi vai mūzika. Un es manā gadījumā varu teikt, ka tas ir atkarīgs laikam no mēnesis fāzēm vai vēl kā cita, jo dažreiz tā melodija galvā sāk virpināties un tad ir jāpiemeklē īstie vārdi, lai būtu. Bet dažreiz ir dzejolis, kurš tālāk to vairākas reizes pārlasot, atsūta atkal kaut kādu papildus informāciju. Un tad jau ir klāt dzejolim melodija un top dziesma. Starp citu, jā, nu, septembris ir dzejas mēnesis, bet vai tu esi sajūtis kaut kādas likums sakarības starp to, ka, nu, parasti mēs sakam, nāk rūdens un cilvēki kļūst vismaz Latvijā tādi apcerīgāki un tā. Vai tev ir kaut kā pa fāzēm visas šīs tavas radošās nodarbes? Jā, nu, protams, vasara cilvēkiem ir atpūtas, atvaļinājuma laiks un savukārt mūziķiem tas ir liels darba laiks un apjoms. Un tad varbūt tas laiks radošumam paliek mazāk. Vai ne? Bet rudens un arī ziemas periods, un manā gadījumā mans mīļākais gadalaiks ir pavasars, jo es arī piedzimis pavasarī, tad nu, tas ir tas radošuma uzplaukuma mirklis arī man. Un vasarā arī kaut kas sanāk, bet pārsvarā tā jā. Mazāk laika. Tā vārdu spēlīt arī, es skatos, tev pirmais dzejas krājums bija VVV, ja? Visumā veidot vārdi, otrais GGG, garam, gara, gaita, un tagad ir SSS, ja? Sirds silta sajūta. Tur ir arī droši vien tāda konceptuāla attīstība no krājuma uz krājuma. Protams, tad, kad es gatavoju izdot pirmo dzejoļu krājumu, tas bija 2019. Gadā pirms 3 gadiem, Nu, tad tas nosaukums ilgi nāca. Es domāju, kā to un kā to izdarīt. Bet otrajam un trešajam krājumam tas kaut kā jau tā notika daudz vieglāk. Tā es sapratu. Un, protams, pirms trešā krājuma es sapratu, nu, ja pirmajiem diviem ir tādi trīs vārdi, kur sākās uz vienu burta. Un tā kā šis ir vēlējuma dzejoļu krājums, ko novēlēt jā, dzimšanas dienā, vārdu dienā, kāzu dienā, izlaidumā, arī ir pāris dzejoļi, kuras var piemeklēt, kad nāk pasaulē bērniņš, jā, kādam tuvam viņam cilvēkam arī ar šo apsveikt un novēlēt. Tad nu sirds silta sajūta, tas jau mums parasti, ja mēs kādus veicam, nāk no sirds. Tu pa kategorijām tas sadalīts, tā kā var uzšķirt, izlaidumam. Nē, kategorijas tur nav. Tur ir kā katrs kā sajūta, kā nolast. Jo. Es domāju, Lauris Valters sodis, lūdzu, jau nāk bērniņš pasaules šķiram 53. Lapus, izlaidumiem no 30. Būs jāizlasta visa grāmatiņa. Ir arī brīnišķīgas ilustrācijas, starp citu, tāpat kā pirmajos divos manos dzejoļu krājumos, arī šajā Anna Podniece, paldies viņai par to, viņa ir papildinājusi ar 24 skaistām ilustrācijām dzejoļu grāmatu. Un, jā, man viņas mazliet varbūt plānāks kļūst. Pirmā bija tāda pavisam bieza, tur bija veseli 207 dzejoļi, otrajā jau mazliet mazāk, bet nu šeit šis ir tāds pusotra gada darbs, kas ir rezultējies šajā grāmatā. Rakstīju tā pēc plāna, jā? Tā kā nē, pēc plāna es nerakstīju. Nē, tā kā Gunters Račs katru dienu jāuzraksta. Nē, katrai dienai dzejoļi man nav. Tas varbūt ir vēl priekšā. Bet kā nonāca līdz tā ideja tieši par šādu vēlējumu grāmatiņu? Jo es zinu, ka man mammai viena tāda no seniem laikiem bija, un tad bija ļoti noderīga. Es domāju, cik gadus es visu laiku tajā vienā grāmatiņā meklēšu tos dzejoļus. Kā tu saprati, ka kaut ko tādu vajag? Pirms, jā, 2021. Gada pats sākums, un viena sieviete man atsūta ziņu un saka,
Zini, es tavus pirmos divus krājumus izmantoju meklējot, tā diezgan pašķirstot, bet man ir noderīgi kaut kāda dzejoļa tieši kādus veicot. Bet vai tu vari radīt krājumu, kurā, nu, es kā šķiršu, tā būs, nu, faktiski. Un tad man no sākuma tas likās tā, nu, kā es tā, zin kā, tur. Bet tā ideja manī ierezonēja, un tad jau pagājušā 2021. Gada pavasarī tas sāka notikt un velties uz priekšu, un kā jau mēs zinām, ka to mazo sniegu bumbiņu sāk ripināt, tad jau aiziet. Un tad jau šī gada jau pavasarī es sapratu, ka rudenī ir jānāk ārā trešajam krājumam. Jā. Redz, cik svarīgi ir tā atgriezeniskā saite, vai ne, no tiem mūsu klausītājiem, lasītājiem. Protams, tad, kad būs laiks kopotiem rakstiem, Launis Valters, tad noteikti būs arī pa kategorijām, kā mēs runājam. Tad būs veltīts vienam vai otram notikumam. Starp citu, jā, mēs te skatījāmies aizkadrā sākām runāt par Tauriņu, tam varbūt arī ir savs īpašs stāsts, nezinu, vai tam ir konteksts ar mūziku un šo dzeju, bet no ģitāras stīgām, ja? Savs, jā, tas ir mans sievas Vitas veidots Tauriņš no stīgām, manis spēlētām šādu ģitāru, jo, nu, kā zināms, instrumentiem stīgu ik pa laikam, un, ja daudz spēlē, diezgan bieži tiek mainītas stīgas, un tad, nu, viņi sadomāja, kad šāds ir jāuzveido. Man liekas, pirmo reizi, kad es ar viņu kaut kur kāpu skatuvus, bija pirms pāris gadiem Supernovas konkursā Nacionālajā atlasē Eirovīzijas. Un tad jau arī daudz pamanīja, teica, nu, tas tie nav salmi, kas jā, tas tāds ir. Es teicu, tas ir stīgas. Jā. Nu, zinmē, ka ir intensīvi. Starp citu, dziesmu iesniegšanu sākusies, tu esi iesniedzis, vai neesi? Nē, es vēl neesmu. Laiks rādīs. Vēl mazs laiks, bet rādīs. Labi. Ko mums rādīs šīs dienas jūsu sagatavotais priekšnesums? Tā būs kāda no šī trešā albuma dzejas rindām iedzīvināta mūzikā, vai ne? Jā, tas būs viens dzejolis, kas ir iedzīvināts mūzikā. Tur ir daži tādi, un es arī esmu ceļā uz savu nākamo solo albumu. Jau pāris dziesmas ir iznākušas šeit un tagad, Saule Zenītā šajā pavasarī. Un tagad mums ir rudenī viens brīnišķīgs projekts plānots ar kori Vivere, vienu dziesmu skaistu ierakstīt šomēnes un nākamēnes laist klajā. Bet šī ir dziesma, jā, no šī dzejoļa krājuma tapusi. Vārdi ir tapuši arī mūzikā. Lūdzu. Klausāmies. Cerība nekad neizzūd. Ja vien spētu mēs sadzirdēt to, ko stāsta vēš, tur koku galu atnēs. Vai jūti vēl ir laiks būt paīstam? Atklājot to, kas apslēgts ziņumos, bet nav zaudēts, noticis sev, un arī javari tam, kā ir vērts, vēlreiz no jauna piecelties. Tiem, kurus mīlam, pateikties, zemes lode mūs pagriezīs. Gribam to vai nē, viss vienmēr mainīsies. Vai jūti, vēl ir laiks būt paīstam? Atklājot to, kas apslēgts ziļumos, bet nav zaudēts, noticis sev, un arī javari tam, kā ir vērts, vēlreiz no jauna pamosties. Atvērt sirdi un pateikties par to, ka mēs esam šai saulē.